Zemgales olimpiskais centrs. Futbola klubs Jelgava uzņem RFS komandu. Rīdzniekiem par bumbu, tā raksta Savaļnieks jau šeit steidz pa labo malu. Izdodas arī izpildīt centriem Savaļniekam, izlas tur no Nambiofors visaugstāk, bet bumba lido pāri vārtiem. Nu lūk jau tieši pēc vienas nospēlētas minūtes Rīdznieks spēj tur virslīgā. Un pieci no viņiem ir Jurij Zahārkev. Un tā tikmēr pirmā epizode. Lai atklātu šodienas spēlē rezultātu Rīdzniekiem, skatāmies atkārtojumā. Šeit Ofors saņem piespēles soda laukumā un teicam piespēle ar papēdu un Jānis Ikalnieks jau mēģināja. No bumbi jau līdz Semjonovu un pagaidām neizdodas nekādīgi sāsināt savus uzbrukumus Jelgavniekiem. Tālāk Zahārkivs un pirmā epizode jau tāda. Pirmā patiešām bīstamā epizode bija Jelgavniekiem. Tālāk Santana. Solovjovs, centrē Solovjovs un sitiens pa vārtiem un Artūrs Zuziņs 24. Minūtē otrie vārti viņam šo sezonu un redzam dodās arī tagad pie saviem uz savu panu pusi, lai nosvinētu šo vārtu bumbu. Un skaista kombinācija, diezgan nesteidzīgi izspēlē Rīdznieku bumbu laukuma centrā. Tālāk pakāpeniski izdevās nogādāt bumbu līdz kreisai malai, kur diezgan daudz vietas bija Solovjovam Zuzinam. Zuzins ātri piespēlē Savaļniekam. Tālāk skaisti izlaist tiek, ka bumba tomēr noslēdzošā fāze nevisai veiksmīga. Un tālāk bumba pie Savaļnieka. Sit pa vārtiem Savaļnieks! Un labs sitiens izdevās Savaļniekam pierādīja. Viņš, protams, šo sezonu spēlē pret Daugavpilku. Tik tieši jautāts arī pēdējā preses konferencē Viktoram Morizam, kāpēc Ikstenam tika iespēdoties vārtos. Tikmēr Emersons Santana sitiens un 2-0. Emersons Santana šoreiz gūst otros vārtus šodienas spēlē. Nokļūdījās tur Jelgavnieku laukuma centrā. Tālāk jau laba piespēle uz Emersonu Santanu, kurš apstrādā bumbu un raida to vārtos. Skatīsimies atkārtējumā šo epizodu. Nambiofors tur rezultīvi asistē un tālāk augstsinīgi, protams, nospēlē Emersonu Santana. Zuzins skaisti atpakaļ Solovjovam un tālāk Ofors ar bumbu. Tālāk Santana jau kreisajā malā. Centrējums, sitiens pa vārtiem un Jānis Ikalnieks gūst savus debijas vārds RFS sastāvā. Laba piespēle tur no laukuma malas Emersonam Santanam un jau ļoti komfortablā vadībā atrodās RFS komanda. Un tad arī noskatīsimies šo uzbrukumu sākumā. Izskatījās, ka nebūs vairs nekāda bīstamība šim uzbrukumam. Tomēr tālāk Ofors atspēlē bumbu Santanam. Santana ieraudzīja tur tālajā vārtu malā Ikalnieku. Un labs centrējums. Tālāk Semjonovs piespēlu stālo malu. Kazačoks sit pa vārtiem. Tur aktīvu pretstību mēģināja radīt arī Jagodīnskis, bet bumba lidoja garām. Un varam šo pieskaitīt par momentu Krušatins pie bumbas, tieši viņam uzsētas standarta situācijas otrajā puslaikā un bumbas soda laukumā. Tālāk sitiens pa vārtiem, tur jau Korzants ieskrējās un mēģinājas sist pa vārtiem, tomēr bumba gadoja pāri. RFS komandai ir paši labajā malā, nu un tagad Lemaiņš saņem bumbu soda laukumā, tālāk piespēl atpakaļ sitiens un Grigorjevs glāb, bet ar vienu glābienu nepietiek. Nambiofors gūst vārtu, sastotie vārti viņam šo sezonu un gūst arī nelielu savainu. Izskatās, ka Nambiofors šajā sadursmē tālāk arī saņem apsveikumu no saviem partneriem Ofors. Un šeit, protams, ļoti labi piespēle jau apgriezienā Lemaičam. Ar pirmo sitienu Ofors nespēja uzlaust Grigorjevu, bet tālāk jau bumba tomēr ieraidīja vārtu. Tālāk bumba nonāk līdz Korzānam. Korzāns sit pa vārtiem Korzāns, bet netrāca tomēr vārtu rāmī Korzāns. Labi, tur bija epizode. Pieslēdzās tur arī šim uzbrukumam aktīvi Marks Kurtiš, bet Korzānam tur bija vieta priekšā un izlēma arī sit pa vārtiem Korzāns. Sorokins, tālāk Kvadio.
Un viss Marks ir apstādina. Spēle noslēgusies ar spēles starp futbola klubu Jelgavu un RFS komandu. Pārliecinoši uzvar Rīdzniekiem ar rezultātu 4-0.